Čau visiem! Šodien ašais video par riepu apzīmējumiem. Gan jau lielākā daļa zina, ko šie apzīmējumi nozīmē, bet varbūt arī atradīsies kāds, kas nezina. Tad, lūk, pirmais cipars 225. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē riepas platumu milimetros. Tātad, ņemot vērā no šīs sienas riepas līdz šai sienai, ir 225 mm. Tas ir pirmais. Otrais cipars, tā ir procentuālā attiecība, kā lai labāk pastāsta. Ja, redziet, riepas sāna borta augstums, ja, sanāk, šī te procentuālā attiecība no riepas platuma sanāk, ka riepas profila augstums ir 45% no 225. Vēlamies izrēķināt, cik tas ir. Pavisam vienkārši 0,45, ja, attiecīgi 2 nulītes pārceļam 1, 2, ir 0,45 reiz 225 un iegūstam šo te augstumu, kas ir riepas sāna profila augstums. Tad nākamais R-burts. Droši vien visi domā, ka tas nozīmē radius. Nē, tas nenozīmē radius, tas nozīmē to, ka riepa ir radiālā. Nevarēšu konkrēti pastāstīt, kā tur man jāskatās grāmatās, bet tur pastāv vairākas riepas veidi. Ir diagonālās, radiālās riepas, ar ko viņas atšķirās. Viņas atšķirās ar riepu kordiem iekšā. Tur tie kordi dažādi ir, bet es tagad tā uz sitienu nevaru pastāstīt, ar ko tur tieši viņi atšķirās. Bet princips ir tāds, ka mūsdienās pārsvarā visi izmanto radiālās riepas, bet ir arī tādi varianti kā diagonālās riepas. Viņas gan ir tādas, teiksim tā, izgājušas jau no mūsdienu aprites, bet gan jau kaut kur var atrast. Tad nākamais cipars 17. Ko tas nozīmē? 17 nozīmē to, ka tas ir riepas iekšējais diametrs. Ja? Šis te iekšējais diametrs, tas nozīmē, ka ir 17 colas. Ja? Colas mēs gribam pārēķināt. Viena cola ir 2,2 vai ne, kā tur bija, 2,54 man liekas. Centimetri. Īsti neatceros, man kaut kas tam līdzīgs. Tad nākamais. 94, ko nozīmē? 94 nozīmē slodzes indeks. Tas nozīmē, cik mūsu riepiņu var izturēt kilogramus uz viņas spiežot. Tātad attiecīgi, jo zemāks cipars, jo riepiņam spēja mazāk izturēt, jo augstāks cipars, jo riepiņa spēja izturēt vairāk kilogramus. Ja? Tā kā, ja mums ir smaga off-road mašīna, ņemam vērā šo ciparu, nepērkam riepiņas, kas nespēja izturēt mūsu smago mašīnu. V-burts. V-burts ir ātruma indeks. Tas nozīmē arī to, cik jūs ātri varat braukt ar šo riepiņu. Tur ir tāda tabuliņa internetā pieejama. Principā doma ir tāda, jo lielāks cipars, jo ātrāk jūs burts, jā, pareizi, burts, jā, ko es te muldu. Jo lielāks ir burts, jo ātrāk jūs varat braukt ar savu riepiņu. Attiecīgi, jo mazāks, jo šis te ātruma noslodze ir mazāka. Tātad vēl šeit tādi cipariņi nāk visādi interesanti, jā. Citreiz tur vēl riepiņām ir tāds dot virsū rakstīts, jā. Angliski, ko tas nozīmē, tas kā mums tur bija. Department of Transportation, man liekas. Principā tas ir ražotāju sērijas numurs, pirmie šie te visi cipari. Kam vajadzīgi ražotāja sērijas numuri uz riepas, tas ir tieši konkrētai riepas partijai, viņi liek savus numurus virsū. Kur tā doma ir? Ja gadījumā ražotājs atklāja, kad riepa ir defektīva un, piemēram, vajadzīgs ir atsaukt kaut kādu konkrētu partiju, tad ražotājs uzprintē šīs riepas sānā unikālu numuru, pēc kura tad jūs varat pateikt, kas ir konkrētā riepas partija, un problēma gadījumā jūs šo te partiju varat izņemt ārā no tirgus. Vai arī, ja viņi ir nopārdota klientam, jūs viņu varat atsaukt, pieņemsim, pasakot tur, kā šajā gadījumā, kur ir OATX, es nezinu, varbūt ir šie cipari svarīgi, bet, piemēram, ja ražotājs izsludina OATX riepas partijā ir defektīva, mums nepieciešams viņu atsaukt, tad viņi vienkārši cilvēks zina, ka tad šāda riepa te ir defektīva un nepieciešams viņu ir atgriezt pie ražotājiem. Tad šis te pēdējais cipars, ja. Šis te ir riepas ražošanas datums. Pirmie divi cipari vienmēr ir nedēļa,
un pēdējie 2 cipari ir gads. Tātad sanāk šī riepa ražota 9. nedēļā, 24. gadā. Tālāk, kas mums te ir kormorāni, nu tas viss skaidrs, tas ir ražotāja nosaukums. Tubles. Ko mums nozīmē tubles? Tubles mums nozīmē, ka šī riepa paredzēta braukt bez kameras. Ir varbūt arī mūsdienās kaut kādas riepas ar kameru. Es nezinu, varbūt kaut kāda kvadrcikla vai kas, jā, bet mūsdienās jau pārsvarā visas riepas ir bez kameras. Tās jau kameru riepas palielam jau tāds novecojusi tendence ir, bet varbūt kaut kur ir pieejams arī ar kameras riepas. Ja ir un zināt, kur mūsdienās izmanto kameras riepas, iekomentējiet, ja. Un tad šeit tas pats, kur te jau ar vārdiem uzrakstīts, tad, ja, šī te riepai maksimālā noslodze 670 kg, maksimālais gaisa spiediens, ko riepā var iepūst. Man liekas, ka tiem kilopaskāliem bija tā, ka tur bija vienkārši jāpārnes viens cipars vai 2 ciparus atpakaļ, sanāk laikam, ka 3,4 bāras maksimālās, ko šajā riepā drīkst pūst. Un jā, attiecīgi, tad 670 kg šī riepa iztur. Ja jums ir, attiecīgi 670, ja jūs pareizināt, tad 4. Cik tas ir, es tagad galvā nevaru tā izreikināt, cik tas ir. Kaut kur 2,5 tonnas, ja jums ir mašīna virs 3 tonnām, tad attiecīgi jūs ar šādu riepu nedrīkst braukt. Jo attiecīgi jūs pārsniedzat normu, ko šī riepa spēj izturēt. Tā, jā, kur tas rakstīts radiālā riepa, ja, viņa ir uzrakstīts atsevišķi radiālā riepa. Tā, te tas pats viss ir, ja, izmēri, ātruma indeksi, diametri, kas mums vēl tāds interesants. Ražota Serbija, jā, to viss saprot, nekas īpašs. Tā, kas mums vēl tāds ir, redzi, outside. Outside nozīmē, ka mēs šo riepu bortu liekam ārpusē. Šis te ir mums priekš mūsu riepu montētājiem vajadzīgs. Ja? Tas nozīmē, ka šī riepa ir virziena riepa, viņai ir svarīgi, kādā virzienā viņa griežās. Ir riepas, kurām nav svarīgi virzieni, bet šai te riepai konkrēti šai te malai jāatrodas automobīļa ārpusē. Tāpēc jā, riepu montētājiem šis te ir jāņem vērā. Tad vēl uz riepām nāk šādi uzkalniņi. Ja? Ko tas nozīmē? Šie uzkalniņi nozīmē to, kāds ir zemākais punkts, līdz kurai riepa var nodilt. Ja? Attiecīgi, ja mēs braucam ar riepeņu un esam sasnieguši šos punktus, ja viņi ir vienā līmenī ar šiem izceļiem, tas nozīmē to, ka mūsu riepiņi ir laiks mainīt. Vēl riepām nāk tādi sarkani un dzelteni punkti. Vispār man liekas, ka man bija roverim tādi punkti, es pareizi atceros. Tūlīt tieši paskatīties, vai tā ir, un tad jau parunāsim par tiem sarkaniem un dzelteniem punktiem. Tad kur ir mūsu roverīts. Jā, starp citu, kur šitie pretīgie kalpaciņi, kas man riebās vienkārši, ja, iepriekš par viņiem runāju. Vot šitie ir pilnīgi mēsli, ja, bet tas off topics par riepām. Kur tad ir sarkanais punktiņš. Ko nozīmē sarkanais punktiņš? Tas nozīmē, kur atrodas riepas zemākais punkts. Jo ražotāji, diemžēl, lai kā viņi gribētu, viņi nespēja uztaisīt riepu ideāli, teiksim tā, ideāli apaļu. Vienmēr būs tāda vieta, kur ir riepa zemāka. Tad attiecīgi šā te, ja, vieta, šajā vietā, ir riepas zemākā vieta. Un tad otrs, kur redzēt dzeltens, ja? Dzeltens tāds aplītis. Ko nozīmē dzeltenais aplītis? Dzeltenais aplītis nozīmē to, kad tā ir riepas vieglākā vieta. Attiecīgi tad, jā, ja starp citu šeit, ja, riepa montētāji pīzdaboli uzlikuši nepareizi, ja, vajadzētu būt tā, ka šiem te sarkanajam punktam vajadzētu atrasties šeit, pretī ventilim. Ja nav sarkanā punkta, tad mēs ņemam vērā tikai dzelteno punktu, attiecīgi, ja, riepas vieglāko vietu liekam pret ventili, jo ventils parasti ir smagākā vieta diskam, kur ventils atrodas. Ja. Ja ir abi 2 punkti, tad mēs izmantojam prioritāri sarkano un sarkano liekam pret ventili.
Citreiz ir vēl uz diskiem, bet es pats neesmu redzējis. Jā, es nekas baigās riepuši, tas te montieris neesmu, bet, nu, ja ir kāds riepu montieris, var iekomentēt. Runā, ka esot uz metāla diskiem kaut kāds tā kā iegriezums vai punktiņš, jā, kurš norāda to, kurā vietā jānocentrē šis tas sarkanais punkts, jā, bet, nu, to es nemāku pateikt, tikai to esmu dzirdējis no pārējiem mehiem, kad pastāv uz tiem diskiem, ja, tādas atzīmes kaut kur, pret kur šo te atzīmi jāiecentrē sarkanais punkts. Bet, nu, ja šīs te atzīmes nav, tad sarkano punktu pret ventilu. Ja. Šeit nepareiz vispār, ja. Pīzdaboli, tie riepu montētāji, sorry. Jā, tad, ko jums dod šādi visa informācija, ko jums pateicu? Principā tā dod to, ka jūs varat paeksperimentēt ar riepas augstumiem, tādā veidā, teiksim tā, jo augstāka riepa, jo jūs iegūstat labāku braukšanas komfortu, ja, īpaši par Rīgas bedrēnēm ielām. Ja. Visi zina, cik šausmīgi braukt par Rīgu. Ja. Un, attiecīgi, ja jūs ņemat zemāku profilu, tad jūs iegūstat, teiksim tā, atsaucīgāku stūri. Šis te būtu vairāk svarīgi autosportistiem, ja, un kuriem behām patīk gāzt. Bet, nu, līdz ar to mēs upurējam komfortu, ja? Jo zemāks profils, jo čābīgāku komfortu. Un otrādāk, jo augstāks profils, jo patīkamāks komforts, bet mums zūd, teiksim tā, stūras atsaucība. Ja? Tikai ņemam vērā, ja pieņemsim riteņa diametrs paliek vienāds un mēs sākam spēlēt šo te riepas augstumu, augstāk, zemāk. Tad ņemiet vērā to, ja jūs samazinat riepas sāna borta augstumu, spīdometrā rādījumi būs augstāki. Attiecīgi, ja jūs palielināt šo te sāna bortu, ja, izvēlaties, pieņemsim 225, ja, pieņemsim nevis 50, bet pieņemsim, teiksim, 75, ja. Jūsu spīdometrs rādīs lēnāk, kā jūs reāli brauksiet. Nu, var gadīties tā, ka brauksiet garām fotoradaram un dabūsiet biļeti. Bet, nu, tur tā starpība ļoti maz, tur pāris kilometriem tur mainās. Tā kā, bet, nu, jā, tas katrā ziņā jāņem vērā ar to, kad mainās spīdometra rādījumi, līdz ko jūs sākat spēlēties ar riepu platumu un augstumu. Labi, tas tad tā īsais video šodien. Cerams, kādam kaut kas noderēja. Čau!